Re, viss ēters ir te! Anitra ir zaļā dzīvesveida piekritēja. Piemēram, tāds resurs, kā elektrība un ūdeni, viņa taupa nevis finansiāla apsvēruma dēļ, bet tāpēc, lai mazinātu savu atstāto ietekmu uz vidi. No sākuma ir jāizvēlās dzīvoklis, kāds ir nepieciešams tieši tavam dzīvesveidam. Man dzīvesveids ir tāds, ka daļa dzīves paiet pilsētā šeit, un otrs es braucu uz laukiem. Tātad, piemēram, es nepērku veļas mašīnu, jo man veļas mašīna jau ir laukos. Izvēloties šo dzīvokli, es zināju, ka es te dzīvošu viena, un tāpēc man nevajag lielu dzīvokli. Ņemot vērā savu dzīvesveidu, Anita iegādājās dzīvokli bez centrālās apkures. Es vienmēr sildu tikai to istabu, kurā es dzīvoju tajā brīdī, vai no darbistabu vai guļamistabu. Manam dzīvoklim ir elektriskā apkure, bet es esmu arī ļoti labus rezultātus panākusi, kad ir gāzes apkure. Galvenais, lai pats vari regulēt savu siltumu. Aptuveni 2 stundas pirms gulētiešanas Anitra ieslēdz radiatoru guļamistabā un aptuveni stundu pirms miega izslēdz sildītāju darbistabā. Savukārt pirms došanās uz darbu izslēdz visus radiators un tos ieslēdz tikai ierodoties mājā. Virtuvē vieta ir maziem ledusskapim, boiler silda pirms došanās dušā. Vannā neiet, bet braucot uz laukiem, izslēdz strāvas padevu dzīvoklī, izņemot ziemas periodā, kad radiators saglabā 11 grādu temperatūru istabā. Izslēdz dzīvoklim elektrības padevu, līdz ar to ir tāds, piemēram, plītī, tur visu laiku mirgo kaut kādas ugunītas. Tātad tāda plīts, lai arī pat nesildi, viņu visu laiku tērē tā kā maza LED lampiņa. Vasarā viņas elektrības rēķins ir ap 6 eiro, kamēr ziemā, ņemot vērā elektrisko apkuri, 40 līdz maksimums 60 eiro. Viņa arī atteikusies no 3 fāžu elektrības pārslēdzoties uz vienu fāzi, kas ievērojami ļauj ekonomēt uz abonēšanas maksu. Man vienmēr izlietnē ir bļodiņa. Vannas istabā, un es tajā bļodā mazgāju rokas, un ūdens tur paliek, un tad šo ūdens izmantoju podā. Protams, ne visiem būs piemērots Anitras piemērs, bet eksperts stāsta, ka viens no mums savus elektrības rēķinus var samazināt par 10 līdz 20%, saimniekojot nedaudz gudrāk. Elektroierīces, kuras neizmantojam, tajā skaitā telefonu lādētājus, visgudrāk būtu izraut no kontakta. Mājokli vajadzētu aprīkot ar LED spuldzītēm un arī ēst var gatavot gudrāk. Ūdeni varam teikt, ka netik, cik vajag neizpilni teikam, tad izslēdzam savu elektrisko plīti vai cepešu krāsni kādas pāris minūtes pirms ir beidzies mūsu gatavošanas process. Ja jāmaina, piemēram, ledusskapis, tad jāiegādājas ar visaugstāko energoefektivitātes klasi. Starp citu trauku mazgājumā mašīna patērēs mazāk ūdens daudzumu kā mazgājot ar rokām. Rīgas Tehniskajā universitātē arī spriež izmaksu pieaugumus par apkuras pakalpojumiem, liks arvien vairāk cilvēku stimulēt rīkoties un siltināt savas daudzstāvu mājas. Ja vecā padomju māja tiek nosiltināta, var samazināt uz pusi, var samazināt pat par 75%, ja veic tādu lielu un kompleksu atjaunošanu. Tad, ja mēs ejam pa maziem solīšiem, mazliet nomainām te logus, tad mēs nosiltinām gala fasādi, tad pārsegumu, tad pagrabu pārsegumu, tad tie solīši arī izmaksās, tie samazinājumi ir ievērojami mazāki. Tikmēr Anitra ar savu dzīves veidu ir panākusi, ka par skaitītāju rādījumiem interesējas komunālo pakalpojumu sniedzēju un nesaprot, kā iespējams dzīvot patērējot tik maz resursu. Redz, ka var. Viņa stāsta, ka savu paradumu mainīšanu prasa aptuveni 2 nedēļas. Sākumā ir grūti, bet pēc tam viss jau notiek automātiski. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.